šajā laikā nu, profesionāla žurnālistika ir tā, kas spēj nodalīt viedokļus no faktiem, kas nepielāgo faktus kaut kādiem konkrētiem priekšstatiem, vajadzībām vai cilvēku vēlmēm un interesēm. Un tā ir jā, bezkaislīga žurnālistika. Brīžiem man šķiet, ka mēs pat varam redzēt, ka tradicionālajos medijos arī iejaucās tādu un ienāk tā tendence pat ļoti sekot tam, kas notiek tajos dažādajos burbulīšos, kur mēs katru arī kā žurnālisti esam izveidojuši sev apkārt. Mums ir tik ļoti viegli un ērti ar dažādu sociālo tīklu algoritmiem sev apkārt izveidot vidi, kurā mēs jūtamies ļoti komfortabli, jo viss, kas notiek mums apkārt, it kā saskan ar mūsu dzīves pārliecību, ar mūsu redzējumu. Nu, tajā brīdī arī mūsdienu žurnālistika kļūst kaut kādā ziņā neērti, jo viņas viens no uzdevumiem šobrīd ir likt cilvēkam domāt, vai tas, kā tu esi iedomājies, kā notikumi notiek tev apkārt, vai kas ir tas, kā tev saka, kā tas notiek, vai tas tās tiešām ir. Jo pasaulē ir bijuši vairāki piemēri, ka gan šī tiekšanās uz kaut kādu pārspīlētu neitrautāti, kas kaut kādā brīdī noslēdzas ar to, ka žurnālistika kļūst tāda vienkārši kaila, bezzobaina, bezkaislīga viedokļu uzklausīšana un tālāk nodošana. Tā nedod nekādu labumu, jo patiesībā viņi nespēja tev paskaidrot, kāpēc kaut kas notiek, vai kāpēc tas, kas notiek, tevi skar tik ļoti tieši vai nē. Un kā līdzīgi mēs to kaut kādā ziņu dienestā, kad mēģinājām skarot ar vēža projektu, nu, tie ir ļoti daudz dažādi skarbi, skaudri, stāsti, ļoti daudz nērtu jautājumu, nepatīkami jautājumu, ne tikai sistēmas pārstāvjiem, bet arī cilvēkiem pašiem kā tādiem. Brīdī, kad tev konkrēti jautā, hei, bet cik rūpīgi tu pats esi sekojis līdz savai veselībai. Man gribās ticēt, ka ir iespējams, ka ik viens no mums var šeit dzīvot ļoti labu, apmierināt un piepildīt dzīvi. Un tad žurnālista loma tieši tajā brīdī ir tā, pa vienai drupināt nost tās barjeriņas, kur kāds vai nu rīkojas netaisnīgi, vai kāds uz kāda cita rēķina dzīvo labāk, vai kāds varbūt, piemēram, kaut vai ar to pašu veselības aprūpu saņēma kvalitatīvākus veselības aprūpas pakalpojumus nekā cits. Nu, tas mērķis jau laikam ir, lai viens no mums varētu dzīvot labāk.